Viņš atspiedzina manu dvēseli un ved mani pa taisnības ceļiem savā vārta dēļ. Iepši es arī staigāju tumšā ielējā, taču ļaunumu nebīstos, jo tu esi pie manis. Tava gana velsta un tavs gana zizlis mani iepriecina. Tu klāji man galdu maniem ienaidniekiem redzot. Tu svaidi ar eļu manu galvu. Mans kaus ir piepildīts pilns līdz malai. Tiešām labums un žēlastība mani pavadīs visu manu mūžu, un es palikšu tā kunga namā vienmēr. Runā visu ļaunu manis dēļ.